Cienījamie Rīgas Stradiņa universitātes studenti un pasniedzēji, cienījamie Rīgas Stradiņa universitātes strādājošie, es vēlos jūs visus sveikt tuvojošajos svētkos. Drīz mēs sagaidīsim Lāčpliešu dienu. Nākošu nedēļu mēs svinēsim mūsu mīļās Latvijas 103. Dzimšanas dienu. Šis laiks mūsu valstī arī Rīgas Stradiņa universitātei nav bijis viegls. Un ja mēs meklējam atslēgas vārdus šim laikam, tā ir COVID-19 pandēmija, tas ir attālināts studiju process, attālināts darbs, tas ir Microsoft Teams, tas ir Zoom, Panopto, protams, arī vakcinācijas process. Paldies jums visiem! Paldies studentiem, paldies rezidentiem, paldies zinātniekiem un paldies docētājiem par atbalstu Latvijas valstī šai ārkārtīgi sarežģītajā un smagajā laikā. Mēs varam lepoties ar tiem vairāk kā 500 studentiem un rezidentiem, vairāk kā 200 akadēmisko mācību spēku zinātnieki, kuri aktīvi piedalās COVID-19 epidēmijas likvidācijā. Šo laiku var salīdzināt ar barikāžu laiku, kuram mēs esam gājuši cauri aptuveni pirms 30 gadiem. Rīgas Stradiņa universitāte lepojās ar mūsu studentiem, lepojās ar mūsu docētājiem, ar mūsu cilvēkiem. Šajā laikā mēs parādījām arī to, ka atslēgas vārdi var būt atbildība, izturība, neatlaidība. Mēs ejam cauri šim procesam, un mēs ļoti ceram, ka pateicoties vakcinācijas procesam, ir uzspīdējusi gaisma tuneļa galā. Drīz mēs varēsim strādāt klātienes mācību, darba procesā, un jādomā, ka varēsim baudīt arī tādu īsti saviesīgu Rīgas Stradiņa universitātes dzīvi ar sociālām aktivitātēm, ar sporta aktivitātēm, ar kopējiem pasākumiem un, protams, arī ar kopēju akadēmisku balli. Šis laiks mūsu tautai, mūsu zemei ir atmiņu laiks, jo visos laikos mēs esam pieminējuši tos studentus, tos pasniedzējus, kuri ir piedalījušies Latvijas valsts neatkarības iegūšanā un pēc tam arī atgūšanā. Kādreiz Kārlis Skalbe ir rakstījis, ja mēs vēlamies analizēt brīvās Latvijas valsts pamatus, tad mums ir jārunā par tiem akmeņiem, kuri ir sacementēti ar brīvības cīnītāju asinīm, kā ar nesagraujamu cementu. Un šodien mēs varam stipri stāvēt šajā savā brīvajā zemē, pateicoties tai pazemei, kurā ir iegājuši neskaitāmi brīvības cīnītāji, lai uz saviem pleciem paceltu brīvo Latviju pretim saulei. Brīvība, sava valoda, sava augstskola, tās ir mūžīgas vērtības, tās ir vērtības, kuras ir jāsargā, arī šodien jāsargā, lai mēs varētu būt neatkarīgi un lai mēs varētu iet savu attīstības ceļu. Mīļie draugi, mīļie kolēģi, mīļie studējošie un pasniedzēji, zinātnieki un strādājošie, es jūs visus sveicu šajos mums visiem skaistajos svētkos. Saudzēsim sevi, domāsim par brīvo Latviju, iededzināsim svecītes savu māju logos, svinēsim šos svētkus ģimenes lokā. Lai mums visiem laba veselība, lai mums visiem ir izturība, no visas sirds būsim laimīgi brīvajā Latvijā, mūsu skaistajā augstskolā. Paldies!